sanāk, 35 gadi ir pagājuši, kopš Rīgā viesojās Washington Capitals. Tas bija 89. Gads. Teik, tūlīt pat bija, nu var teikt, brīvības smarža jau gaisā virmoja. Kā tu atceries vispār to laiku, ka Washington Capitals komanda no ASV atlido uz Latviju un šeit spēlē ar vietēju Rīgas Dinamo? Tu saki brīvības garš. Man liekas, ka 89. Gadā mēs jau būtībā jutāmies brīvi. Un bija otra nelaime. Likās, ka visi tie labumi, kas vēl ir iespējami no PSRS un PSRS hokeja, ka tie visi automātiski nāks līdz un ka nu, mums tagad ik pēc divām nedēļām brauks Capitals vai Montreal Canadiens. Un faktiski jau man liekas, ka jau pirms gada vai agrāk jau bija Cēsijas pirmo reizi pacelts sarkanbalts sarkanais karoks, ja, un nu, dziesmā tā revolūcija nu, faktiski jau bija sasniegusi savu apogeju, tikai bija jāsagaida vēl 90. Gada maijs, lai oficiāli pasludinātu, ka nu, mēs tā kā gribam būt brīvi no PSRS. Ja. Tā kā tā gaisotne bija, nu, es teikšu, ka ne mazāk brīva kā tagad, jo man ar brīdi pa brīdīm kaut kur internetā uzlēc, kā Aldis Drēģers kopā ar poļu nam mazajā ģildē spēlē, mēs sitīsim tos utainos. Ja? Nu, tā, es gribēju teikt, ka to gaisotni vispār nevar vairs atkārtot. Septembris, kad atbrauc Washingtons komandi, jau tīri gatavojās arī pāršķirstot kaut kādas grāmatas, bija rakstīts, un tiešām tā liela ažiotāža bija. Protams, bija, Lotār bija, tātad, nu labi, žurnālistiem bija akreditācijas, un Rīgas balsī, no kurienes es biju akreditēts, tātad biju es un fotogrāfs, jā, bet mirstīgie cilvēki biļetes varēja nopirkt, pirms tam bija izloze, tirgoja, man liekas, ka biļetes par rubli, loterijas biļetes, un ne visi tika iekšā. Lai gan, nu mēs jau paši zinām, ka tie, kas tirgoja gaļu vai alkoholu, nu tie tika iekšā. Ja? Nu, tā vienmēr ir bijis. Ja? Un, nu jā, gaisotni bija tad ļoti, ļoti, ļoti dīvaina, un man liekas, ka tos, kuri netika iekšā un arī sporta skola audzēkņus, viņiem atļāva aiziet apskatīties iesildīšanās treniņu. Dienu iepriekš? Nē. Nu, to saucamo dienas iesildīšanos pirms spēles iesildīšanos. Un tad tur, man liekas, ka spēlētāji dalīja savus NHL kartiņus, kas atkal mūsu, nu šeit uz vietas tas bija, nu, kaut kas, tur kaut kāds čalis nevienu spēli nav nospēlējis NHL, bet viņam ir spēlētāja kartiņa. Tagad tas ir pašsaprotam viss. Rīgas Dinamo bija iepriekšējā sezonā bijusi 8 spēļu izbraukumā, kur spēlēja ar NHL klubiem. Un tā faktiski bija tā kā nu, atbildes vizīte, un nu, kam tad dos spēlēt, ja ne? Iepriekšējā gada? Nē. Nu, vēl sudraba medaļniekiem, un es jau tā kā minēju, kad uz to brīdi, tad 89. Gada 18. Septembrī Rīgas Dinamo bija PSRS čempionāta līderi. Vai tur bija nospēlētas 4 spēles vai 6, es tagad ātrumā nepateikšu, bet, teiksim, Washington Capitals brauca ne jau pie kaut kādas sētas komandas, bet pie PSRS čempionāta līderiem. Un viņi pirms tam bija Maskavā laikam Spartak uzvarējuši ar 8-7 un Dinamo 2-7 zaudējuši. Un, tād, mums jau faktiski bija diezgan liela neizpratne, kas tie tādi ir, jo nu, tagad ir vienkārši tu nospied 2 taustiņus un atrodi, cik Lotārs ir iemets rips vai kas ir noticis. Ja? Nu, tad jau visi tie cipari tika pa kaut kādiem nelegāliem kanāliem gūti, vai no Maskavas, jo pat taisno no NHL arī varēja, vai ne? Vai mums tur bija arī latviešu cilvēki diezgan daudz, bet nu, tas jau tas nenotika. Bet pirms tās sezonas arī īsi, pat pirms sākuma diezgan liels pārmaiņas bija Helmuts Baders.
bija plānā, ka galvenais treneris beigās 37 gados viņu hops paņem uz Nacionālo hokeja līgu. Jā, nu, teiksim tā, pieredzējuši vīri jau teica, ka kaut kas te būs, jo Helmuts visu vasaru trenējās kopā ar Dinamo, tikpat cītīgi kā, nu, kā Katlaps vai Irbe, un, nu, faktiski tur bija tā, ka nedēļu vai 10 dienas pirms PSR čempionāta sākuma Helmuts paziņoja, piedodiet zēni, es braucu uz NHL, jā, un, nu, tas bija, no vienas puses bija, atkal bija šoks, nu, kā tu tā nodod komandu, kas te būs, nu, to jau, ka viņš izmantoja savu unikālo iespēju, jo tas bija pirmais gads, ka vispār oficiāli padomi hokejisti spēlēja NHL. Manuprāt, viņi seši bija tikai, vai septiņi, jā. Un, nu, ja Helmuts būtu palicis pie Rīgas Dinamo, tad viņam nekad nebūtu šī ieraksta CV, ka viņš spēlēs Minnesota North Star. Un tad iespēja tika dot Evaldam Grabovskim? Jā. Es arī biju tais sapulcē, kur tur lēma, kurš tur varētu būt un kurš tur varētu nebūt, bet... Kāds bija tavs vārds? Nebija jau uz vietas tik daudz to treneru. Tur jau tie joki un Ēvalds bija, nu, pietiekam labi aizbraucot Viktoram Čihanovam uz Maskavu. Viņš bija pietiekam labi trenējis Dinamo un faktiski jau tāda, tur veidojās tāda... Dīvaina situācija, ka no Maskavas atsūtītam Jurzīnovam, nu, 8. vieta, nu, neko. Grabovski pa kādu, man liekas, pa kādu 8. vietu atlaid no Dinamo, ja? Tā kā, nu, tāda laika bija. Praktiskā daļa. Tu man minēji, ka sagaidot Nacionālās hokeja līgas komandu lidostā bija deju kolektīvs. Uguntiņa meitenītes. Man liekas, ka bija šajā... spēlē, ka ne Monreāls, ka Nādiens, lai gan man jau tas viss vienā lielā Rosalā sagājas. Un, nu, piemēram, tie kanādieši, es saku, Kapitals ielidojot Rīgā, nu, viņi, teiksim tā, atklāt runājot, bija uz sežam vietas, ka viņus, nu, viņi jau brauc kā uz darba spēli, uz darbu vizītā, viņus tur sagaida meitenītes ar puķēm, ja, un viņiem visiem, viņiem bija līdz sievas, draudzenes, nu, kā tas notiek, varbūt kādam vecāki bija, vai ne, nu, viņi katrā ziņā bija par to ciemošanos Rīgā, bija baigā starā, jo, nu, es jau tev pirms tam stāstīju, ka bija arī viesnīcā Latvija, bija pirmsspēles preses konference, kurā tur uzdeva žurnālisti kaut kādas jautājumas, neuzdevumi, bet pēc spēles bija obligātās vakariņas, ja, un kurā Rods Lengvejs, man liekas, visu vakaru nostaigāja to cepuru galvā, un tur, nu, ēdien bija visaugstākās klases, un alkohols arī nevienu brīdi netrūka. Un bija Karijs Vītoliņš otrais, kurš to brīdi bija tā saucamais PSRS treneris Latvijā. Nu, viņš nodarbojās ar praktisko pusi, gan piepalīdzot lielām pulkām palīgu. Bija, tad, šitā ir šādas rips taisīja Igaunijā, un uz tās ir rakstīti Made in USA. Un to virsot tu varēji uzspiest vienalga ko, pa naudu, protams, jā, tu varēji arī uzspiest Matuls un Zariņš, jā, nekāda problēma. Bija diezgan labas limonādes glāzes, alds glāzes, tad netaisies, nezinu kāpēc, ar šo pašu simboliku virsū, tad bija arī uzlīmītas, ko varēja, nu, to visu varēja nopikt, vēl kādu brīdi pēc tam, kad komanda jau bija projām, sporta pilī tika tirgotas suvenīri, un tie bija, nu, priekš tiem laikiem vienkārši eleganti. Bet pati spēle, viens, divas zaudējums papildu laikā, atceries kaut ko no spēles, vai vairāk bija sarunas ar apkārtējiem un, nu, tā, realitātes apziņa, kas ir atbraukuši? Nē, tik traki, ka mēs, nu, jau pirms spēles sīkajā pietupienā tupēt pret viņiem tā nebija, bet to, ka tā ir laba komanda, bija
diezgan labi redzams, bet faktiski jau arī nebija tā, ka viņi mūs nomētāja tur ar ripām, jo bija tajā spēlē arī, jā, man liekas, ka ne pirmo reizi, bija tāda fizkultūras institūta zinātniskā brigāde piestrādāja, kas skaitīja gan metienus, katra metienus, gan apvešanas, gan kļūdas, visu pierakstīju, un tur jau bija redzams, ka, teiksim, es fiksēju, nevis es fiksēju, ka Dinamo vārtos trāpīja 20 reizes, Capitals 16 reizes. Ja, tā kā, Jā, jā, jā. Nu, tas, ko tagad sauc par metieniem, nu, varbūt, kad tur varbūt, kā tā zinātniskā brigāde tos metienus, nu, šā tā skaitīja, varbūt, ka, nu, ja viņš gāja un trāpīja pa štangu, tas ir laikam neskaitījās metiens, jā. Un, nu, principā spēle bija ļoti līdzvērtīga, un ja pirmā ripa vispār tika iemesta trešā perioda vidū un tūdaļ atpakaļ metiens, jā, nu, ļoti līdzvērtīga spēle bija, un, nu, papildlaikā, protams, amerikāņi un kanādieši ir ģēnīgi.